Dancojāt skanot pūtu vējiņiem. Izklausās absurdi. Taču izrādās, ka Augšbebru ciemā Sibīrijā šo dziesmu arī dejo, turklāt ļoti lustīgi. Tas redzams šodien izdotajā dziesmu ripulītī, kurā 6 stundu garumā var nevien klausīties, bet arī skatīties tur mītošo latviešu dziedājumu. Vairāk stāstāja Kīnca. Video un audio diskā redzami un dzirdami 100 dažādi teicēji visā plašajā Sibīrijā. Valoda, kādā viņi runā, Augšbebros, Ačinskā, Timofejevkā un citur, daudziem no mums ir vecmāmiņu un pat vecvecmāmiņu valoda. Tur bija ārkārtīgi daudz ģermānismu un daudz tādu vārdi, ko Latvijā lieto, bet viņi nezināja. Piemēram, boda viņi saka nevis veikals, vai mantelis nevis mētelis, vai telēķis nevis šķīvis. Bet īstenībā tā valoda ļoti labi saglabājusies bija. Lielākā daļa dziesmu teicēju dzimuši Sibīrijā, taču šie ciemi ir kā mazas autonomas Latvijas. Vienā skan kurzemnieku izloksne, citā latgaļu valoda. Latvijā šie cilvēki nav bijuši nekad. Dzeru, dzeru, olu, dzardams domāju, kur es iešu šovakar, kur gulēšu par nakti. Šis ir varbūt tāds latviešu dziesmu herbārijs. Tas būtu vislabākais vārds. Kāds tas ir pagājušā gadsimta vidū, beigās, ko tie cilvēki ir sev aizveduši līdzi savās galvās uz Sibīriju, to viņi ir saglabājuši. Kad pie Jāņu ugunskura beigsies pašu dziesmas, talkā var ņemt Sibīrijas latviešu dziesmu pūru. Tikai atcerieties, ka viņi līgo vakarā nepīs vainagus, jo tur vienkārši tā nerunā. Viņi vīs kroņus. Suhina vai cauri braucu, līgo, līgo, laga metas neredzēju. Līgo, līgo. Cita grīza, cita sīva. Līgo, līgo, cita ar gobe cilvēku. Ai Kīns, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.